Vienlīdz kvalitatīva mācīšana visiem skolāniem Latvijā nav pieejama. Ievērojami atšķiras arī skolotājiem pieejamais profesionālais atbalsts. Latvijas universitātes pētnieki vērojuši vairāk nekā 600 mācību stundu 50 skolās. Tomēr pētījumā ir nevien norādīts uz problēmām, bet arī izstrādāta metodika un rīki, kas pedagogu sniegumu palīdzēs izvērtēt un to uzlabot. Turpina Vita Anstrete. Draudzīgā aicinājuma Liepājas pilsētas 5. Vidusskola ir starp tām skolām, kas piedalījās pētījumā. Tur analīze par to, kā atbalstīt pedagogus, lai skolēni varētu iegūt kvalitatīvu izglītību, un konkrēti ieteikumi pamudinājuši pašiem pievērst vērīgāku uzmanību stundu saturam un tam, kādu profesionālo atbalstu saņem skolotāji. Bet visa centrā, protams, ir skolēni. Tas ir pats primārais, kāpēc mēs uzsākām šādu darbu, jo skolēni tas nozīmē, ka ir atbilstoša stunda, atbilstošajam izziņas līmenim, tiek apgūtas jaunas prasmes. Jā, rādītāji, mēs tik tiešām esam analizējuši datus, kurus mēs esam ieguvuši, un rādītāji ir par progresīvu tendenci. Jā, var apgalvot, ka tās izdodas. Vērojot un analizējot kopumā vairāk nekā 600 mācību stundas dažādos mācību priekšmetos, Latvijas universitātes pētnieki un eksperti secinājuši, ka ir milzu atšķirības starp to, kā skolotāji savas zināšanas nodod skolēniem. Ir skolotāji eksperti un skolotāji, kas māca neprasmīgi. Tikpat svarīgs ir tas, kāda veida atbalstu direktors sniedz saviem darbiniekiem. Dati skaidri parāda, ka atkarībā no tā, kādā skolā jūs nonāksiet, un pie kuras skolotāja jūs nonāksiet, no tā arī būs atkarīgs tās, kāda būs izglītības kvalitāte. Nākošajam solim vajadzētu būt tādam, ka šie rīki, kas ir radīti pētījumā, būtu jāpārnes uz skolu praksi. Pētnieki izveidojuši rīkus mācīšanas kvalitātes mērīšanai, kā piemēram. Vai viņš izvirza stundē ļoti skaidru sasniedzamo rezultātu skolēniem. Vai skolēni saprot vienkārši, kas ir jādara. Tā ir viena lieta. Otra lieta, uz ko mēs noteikti skatāmies, ir tas, vai skolēnam ir iespēja mācīties. Nu, piemēram, vai viņam ir iespējas domāt, ko tas nozīmē reāli praksē. Tas nozīmē, vai skolotājs veido sarunu ar skolēniem. Vai tas ir tikai frontāli mācīšana, stāstīšana pie tāfeles, vai vienkārši arī patiesībā skolēnam ir iespēja iesaistīties, izteikt savas domas, domāt, spriest par konkrētām lietām, konkrētiem procesiem. Mērķis izmērot kvalitāti ir saprast, kas jāuzlabo, ar kādu atbalstu to var panākt, lai visi bērni saņemtu kvalitatīvu izglītību un būtu augstāki rezultāti. Tā doma nav kādu sodīt vai tagad pateikt, ka tu neko nevari vai nespēji vai neproti, bet patiesībā parādīt to, ka hei, šeit ir ceļš, kādā veidā tu vari tikt uz nākamo līmeni. Pētījuma rezultāti un praktiskie ieteikumi adresēti izglītības politikas veidotājiem un ar tiem iepazīstinātas arī Izglītības un zinātnes ministrijas amatpersonas. Vita Anstrete, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.